Mēs šeit esam jau kuro gadu ar Agrisem augsnes apstrādes tehniku. Šodien uz lauka mūsu klientiem bija iespēja redzēt darbībā gan Agrisem diskus, gan arī Agrisem dziļirdinātāju. Šodien jožu dienās demonstrējam 4-metrīgu dziļirdinātāju. Klientiem parādīsim, kā agregāts strādā laukā, vai tiešām izdzirdina visu darba platumā. Atraksim, ar štoku pamērīsim, pierādīsim un visādi citādi pastāstīsim zemniekiem par mūsu agregātu priekšrocībām. Kurš nezina Agrisem diskus? Protams, Agrisemam ir priekšrocība, ka viņam ir simtniece rumba, reku te var redzēt, kuram ir 3 gadu garantija. Bez apkopju, nav jāsmērē, nav jāeļļo. Un priekšrocība ir tāda, ka mūsu diski 3D aizsardzība. Ne tikai uz augšu, uz leju, bet arī pa kreisi, pa labi. Mēs akmeni varam apbraukt arī šī tik lielu. Kļūsti par Agrisem klientu arī tu!